klāstim mani atkal, lūdzu. Andre, kā tu vari tik daudz mīlas noraidīt? Tu taču esi tikai mans brālis, un kuram ir par daudz mīlas pašam? Tavs kurts. Vēstules, kurš nedrīkstot publiskot. Ko, kas pat esam ir? Tur ir kaut kas, ko nedrīkst publicēt. Viņš bija tik ārkārtīgi aizrautīgs mīlētājs, tiksim tādā, nu, tā, to piedzīvot, man liekas, nemaz daudziem nav lemts.